Šodien mēs gaidām Lēļu teātra izrādi, un šī ir viena no tām izrādēm, pirms kuras vai kuras laikā tiek parakstīts arī šis nodomu protokols par to, ka turpmākos 4 gadus Ventspilī tiks vestas profesionālā teātra izrādes, un šajā gadījumā tas būs sadarbībā ar Latvijas Nacionālo Lēļu teātri. Un šādu nodomu protokolu mums ir ar visiem Latvijas profesionālajiem teātriem. Mums ir ļoti plaša atbalsta programma kultūrai, kopējais dotācija apjoms dažāda veida kultūras pasākumiem mums ir 500 000. Pirmsim, runājam par teātra izrādēm, tā biļešu cena Leļu teātrim 2,80, Rīgā Leļu teātri ir no 5 līdz 13 eiro. Parasti teātri biļets cena vidēja kaut kur ap 6 eiro, Ventspilī Rīgā tas ir pāri pa 10. Līdz ar to biļets cena dot iespēju idejam Ventspilniekam, ja viņam vēlēšanās, viņš to var finansiāli atļauties atnākt uz jūras vārtiem, to vai citu kultūras pasākumu.